žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus šajā Ziemassvētku vakarā. Mēs ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija otrās nodaļas. Tajās dienās nāca Cēzara Augusta pavēle pierakstīt iedzīvotājus visā zemē. Šī pirmā pierakstīšana notika laikā, kad Sīrijā valdīja Kirēnijs. Un visi devās ceļā, lai tiktu pierakstīti, katrs uz savu pilsētu. Arī Jāzeps no Galilējas, no Nāceretas pilsētas, gāja uz Jūdeju, uz Dāvida pilsētu, ko sauc Betlēm, tādēļ, ka viņš bija no Dāvida nama un dzimtas, lai tiktu pierakstīts kopā ar Mariju, savu saderināto sievu, kas bija grūta. Viņiem tur esot, tai pienāca laiks dzemdēt, un viņa dzemdēja dēlu, savu pirmdzimto, ietina viņu autiņos un guldīja silē, jo tiem nebija vietas augšistabā. Tajā pašā apvidū gani nomodās zem klājas debesis sargāja savus ganām pulkus, un kunga eņģelis tiem piestājās, kunga godība viņus apmirdzēja, un tie ļoti izbijās. Bet eņģelis tiem teica, nebīstieties, redziet, es jums pasludinu lielu prieku, kas būs visiem ļaudīm, jo jums šodien Dāvida pilsētā ir dzimis pestītājs, kas ir Kristus, kungs. Redzi šī jums zīme, jūs atradīsiet bērniņu autos ietītu un silē gulošu. Un piepeši tur pie eņģeļa bija redzama debespulku draudze. Tie slavēja Dievu un sacīja, gods Dievam augstībā un miers virs zemes cilvēkiem, pie kā viņam labs prāts. Kad eņģeļi aizgāja no tiem debesīs, gani savā starpā runāja, iesim uz Bētlēm raudzīt, kas noticis, ko kungs mums ir pavēstījis. Un tie steigšus nāca un atrada gan Mariju, gan Jāzepu un bērniņu, silē gulošu. Kad viņi to redzēja, tie pavēstīja, kas viņiem par šo bērniņu bija sacīts. Un visi, kas to dzirdēja, izbrīnījās par to, ko gani tiem teica. Bet Marija visu šos vārdus paglabāja sevī, sirdī tos pārdomādam. Un gani griezās atpakaļ, teikdami un slavēdami Dievu par visu, ko bija dzirdējuši un redzējuši, kā viņiem tas bija sacīts. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tev lūdzam, ka Tavs gars, ko Tu mums esi devis, ļauj mums šos vārdus satvert un sadzirdēt to, ko Tu mums katram šajā brīdī gribi teikt. To lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Ziemassvētku vakars, ja tajā ir kaut kas publiski jāsaka, vienmēr nostāda mūsu tādas izvēles priekšā. No vienas puses ir svētki. Daudz no mums esam piedzīvojuši arī daudz ko no tā skrējiena un nervozitātes, kas bieži vien mūsdienās ar Ziemassvētku laiku saistās. Tāpēc šajā brīdī gribās kaut ko vieglu. Kaut ko vienkāršu, kaut ko, kas neliktu vēlreiz saspringt, nesko saprast, kaut kur iedziļināties. Mēs varētu runāt par to, cik jauki ir šie svētki, cik daudz tajā ir dots, cik īstenībā liela dāvana mums tā ir, ka mēs varam šeit būt kopā, un mēs tiekam vienkārši apdāvināt ar šādu brīnišķīgu vēsti, ka ne tikai mēs meklējam Dievu, bet viņš meklē mūsu. Un mūsu cerība ir nevis tajā, ko mēs spējam un daram, bet ko dara viņš. Bet no otras puses, ja reiz mēs esam šeit sanākuši kopā, ja kaut kas mums ir atvedis līdz šim brīdim, tā vien gribētos to tomēr izmantot kaut kam mazliet dziļākam, mēģināt saprast,
jāmēģināt tomēr nonākt līdz šīs vēsts kodolam un tam, ko tā nozīmē katram no mums mūsu dzīvē. Bet tur ir vajadzīgs, jā, mazliet apstāties, mazliet aizdomāties un uzdot pašu lielāko jautājumu. Kā jums liekas, kas ir Ziemassvētku lielais jautājums? Jo redziet, Jēzus, tā mēs esam dzirdējuši, un tā tas ir tūkstošiem gadu sludināts, Jēzus ir atbilde. Viņš ir ceļš, kā līdz šai atbildē nonākt. Bet kas ir jautājums? Kas ir tas, ko mēs klusībā mēģinam atrisināt, tad, kad kaut kas mūs velk šajā dienā šeit būt kopā, Dieva namā? Un, protams, mēs varētu katrs mēģināt to formulēt mazliet savādāk. Bet es uzdrošinos sacīt, ka lietas būtība ir pārsteidzoši vienkārša. Tas, ko mēs ik viens kā cilvēks savā sirds dziļumā meklējam, ir atbilde uz vienu, mazliet pat pārsteidzoši vienkārši skanošu, bet īstenībā ļoti dziļu jautājumu. Un tas jautājums ir, kā man būt laimīgam? Kas man ir jādara, kas man ir jāpiedzīvo, kādam man ir jābūt vai jākļūst, lai es varētu sacīt, ka mana dzīve ir pa īstam patiesi, patiesi laimīga. Un ar laimīgu es šeit saprotu nevis ļoti vienkāršu un vieglu dzīvi, bet tādu dzīvi, par kuru man ir prieks, ka es esmu to nodzīvojis. Kuru dzīvojot man nemirkli nav šaubas, ka viss ir savā vietā un viss ir tā vērts. Es uzdrošinos sacīt, ka absolūti lielākā daļa cilvēku, arī Dievu, meklē nevis Dieva paša dēļ, bet visu pirms tāpēc, ka caur šo ceļu, atklājot, kas viņš ir, kāds viņš ir, mēs gribam atrast atbildi uz to jautājumu, ko nozīmē būt īstam, patiesam cilvēkam. Un riskējot jūs šajā svētku vakarā par daudz nogurdināt, es tomēr pavisam īsi jums atgādināšu, ka ir trīs tādi ļoti tipiski veidi, kā cilvēki laimi meklē. Un savā ziņā Ziemassvētki tam mazliet iebilst un piedāvā alternatīvu, bet līdz tam mēs vēl nonāksim. Un tas pirmais ceļš ir vēlēšanās vienmēr savā dzīvē sekot labām sajūtām. Nu, varbūt tas varētu būt viens veids, kā man būt laimīgam. Ja es vienmēr uzdodu sev jautājumu, kas man patīk, kas man iepriecina, kā es varētu vairot savā dzīvē šo labo sajūtu. Sākumā tas liekas ļoti reāls ceļš, jo tad, kad tev ir tā labā sajūta, tad visi jautājumi izbāla un mēs ļoti skaidri zinām, dzīvot tas ir tik brīnišķīgi. Bet ar tām labām sajūtām ir viena nians. Jo izrādās, ka lai tev būtu patiesa bauda, tā visu pirms rodas no tā, ka tevī mazinās kāda spriedze. Un tikai tad, ja tevī ir bijusi kāda spriedze, tu sajūti baudu tad, ka tā samazinās vai pazūd. Es gribu sacīt, ka tad, kad mēs esam izsaukuši, tad Ziemassvētku ēdieni mūs iepriecina, un tā ir laba sajūta, ja mēs varam labi paēst. Ja mēs esam nosaluši, tā ir ļoti laba sajūta, ja mēs varam ieiet siltumā. Bet ja mēs esam paēduši, tad vislabākais ēdiens mūs vairs neuzrunā. Un tieši tāpēc savādā kārtā, ja tu meklē laimi tajā, ka tu vienkārši mēģini vienmēr labi justies, tas ir ceļš, kurš pirmā brīdī liekas ļoti reāls, bet beigu beigās nāk ar lielu vilšanos. Lai es labi justos, man ir vajadzīgs vispirms just izsalkumu, bet tas nav patīkami. Un tad mēs dzīvojam sabiedrībā, kur ir pārsātināta ar labumiem, bet īstenībā jūtas neapmierināta. Ir par daudz. Otrs ļoti tipisks ceļš ir meklēt laimi tajā, ka es paceļos pāri šīs pasaules dažādajām grūtībām, nemieriem. Es mācos būt tik garīgs,
ka es lidoju pāri visam tam nemieram, ko pasaulē redzu. Tas ir ceļš, kas bieži vien liekas pievilcīgs gudriem, apdāvinātiem, zinošiem cilvēkiem. Tu apzinies, ka lietas ir plūstošas. Tu iegūsti mieru caur to, ka tu nekam nepieķeries. Ja taisa pirmajā gadījumā tu mēģināji dabūt visu labo, tad šeit tu saki, nu droši vien to nav iespējams izdarīt. Un tu mācies stāvēt tam pāri. Tu esi pāri šīs pasaules sīkumiem, ikdienišķām rūpēm. Bet šis ceļš, kas saka, laime ir atrodama tajā, ka tu mācies nekam nepieķerties un būt distancēts, tas ir ļoti burvīgs ceļš. Tad, kad tu piedzīvo to mieru, tas ir tā, it kā tu būtu kristāli dzidrā, ziemas naktī, piesnigušā mežā, tur ir kaut kas absolūti skaists. Bet tad kādā brīdī mēs uzdodam sev jautājumu par radošumu. Radošums, ja tu gribi kaut ko šai pasaulē radīt, tu nevari distancēties, tu nevari stāvēt visam pāri. Tur kaut kam tavā sirdī ir jāsakustās, lai tu gribētu kaut ko darīt. Dzīvot, tas nozīmē radīt. Un trešais ceļš, ko bieži cilvēki dara, ir, viņi mēģina kontrolēt visu savā dzīvē, pakāpties pāri citiem, kļūt labāki, nu vismaz pārāki par citiem. Varbūt tad es būšu laimīgs, ja būšu slavens, ja es būšu pirmais starp visiem. Un atkal, tā var ļoti daudz ko sasniegt. Bet tas vājais punkts šim ceļam ir vientulība. Jo augstāk es uzkāpju, jo vairāk es visu pakļauju savai gribai, jo mazāk man līdzās ir kāda, izņemot mani pašu. Redziet, Jēzus, vēlāk, tad, kad viņš jau bija pieaudzis, pats ļoti piedzīvoja šos kārdinājumus. Tad, kad viņš bija nopat nokristīts Jordānas upē, mēs lasām, ka gars viņu aizveda tuksnesī, lai tas tiktu pārbaudīts, un tur viņš sadzird šo balsi, kas viņā čukst, kā tu vari kļūt par to, kas tu esi, par patiesu cilvēku, nodzīvot tādu dzīvi, kuru visi atcerēsies. Un tu tā balsi viņam saka, pārvērt akmeņus maizē, lai nekad nejustu izsalkumu. Vai pacelies tempļa jumta galā, tur, kur tu stāvi pāri visam, kur tu kāju pie akmens nepiedauzīsi. Un visbeidzot, arī Jēzum tiek piedāvāts pielūgt šīs pasaules sāncensības garu, lai iegūtu fizisku varu pār visiem. Bet Jēzus šos ceļus noraida, jo viņš ir nācis šajā pasaulē piedāvāt citu ceļu. Un ja mēs šo ceļu varētu šodien vai kādā citā dienā priekš sevis atklāt, mēs būtu satvēruši to, kāpēc viņš vispār dzīvē un pasaulē nāca. Jo Ziemassvētki runā par šo citādo ceļu uz laimīgo dzīvi, kura atslēga ir tas, ko mēs šovakar pieminam. Tikko piedzimušais bērns, Betlemē, pavisam parastā mājā, lopu barošanas kastē, tur sienā viņš ir ielikts, kā jebkurš tā laika bērns. Un tas ceļš, ko Jēzus mums piedāvā, un tas vienmēr ir piedāvājums, kuru droši vien daudzos gadījumos mēs atraidam, līdz kādā brīdī mēs sākam to novērtēt. Jēzus ceļš ir absolūti neprātīgs. Tas ir aicinājums nevis tiekties tikai pēc labā, nevis distancēties no dzīves, nevis mēģināt visu pakļaut savai varai, bet lai cik tas savādi neizklausītos, Jēzus piedāvājums ir mesties iekšā dzīvē tādā, kāda viņa ir, lai tu pilnībā tai nodotos un zinātu, ka tieši tur un tieši caur to tu realizē savas dzīves īsto uzdevumu, to, kas tu patiesībā esi.
dzīvot īsti, dzīvot patiesi. Nevis tikai labajā, patīkamajā, nevis tikai kaut kur pāri visam, bet iekšā, visā, kas ar mani notiek. Un dzīvot Kristum nozīmēja mīlēt. Lai cik banāls būtu šis vārds, lai kā mēs kāds būtu tajā vīlušies, šis vārds vēl arvien ir spēkā. Kristum mīlestība bija labākais vārds, ar ko raksturot laimīgu dzīvi. Laime ir mīlestības mērs. Ja tev ir mīlestība, ja tu viņu jūti, ja tu viņu piedzīvo un ja tu viņu dod, tad tava dzīve ir vērtīga. Tad tajā ir gan bauda, gan vienotība, gan bezgalīgs spēks, bet pavisam savādāk nekā kārdinātājs to Jēzum reiz piedāvāja. Ja tu atminēsi mīlestības noslēpumu, tu piedzīvosi, ka tava dzīve ir vērtīga. Tu piedzīvosi avotu, kurš patiešām nekad nebeidzis. Bet kā to atminēt? Un Ziemassvētki saka, ka tas notiek caur to, ko mēs šodien šeit esam sanākuši darīt. Caur to, ka mēs esam fiziski un arī garīgi klātesoši, tik it kā atkal pierastam notikumam šai pasaulē, mēs esam klātesoši bērna piedzimšanai. To ir savādi, bet vērts pamanīt. 2000 gadu kristīgā kultūra, gan ģimenes, kurās aug bērni, gan mūki vientuļnieki, pilnīgi visi bez izšķirības, ir tikuši nemitīgi aicināti Ziemassvētkos apcerēt šo stāstu par Jēzus piedzimšanu, jo tajā ir atslēga uz īstu dzīvi, uz citādu skatījumu, uz pasauli. Un kā bērns var to izdarīt? Kā viņš var kļūt par mūsu pestītāju? Un te atkal ir divi veidi, kā mēs varam šo vārdu Ziemassvētku kontekstā saprast. Tas pirmais veids ir atkal ļoti tiešs un praktisks. Tikko dzimušais bērns atraisa mūsos mītošo potenciālu. Jā, padomāsim to no tā, ko mēs zinām arī no ikdienas dzīves. Tad, kad bērns piedzimš šai pasaulē, vai mēs tādu satiekam kāda cita ģimene, viņš atraisa ļoti dabiski mūsos nepieciešamību un arī spēju mīlēt. Un tas nav viegli, tas nav pašsaprotam, bet tas ir visu cilvēku mainošs process. Marijai Jēzus bija pirmais bērns. Tas nozīmē, viss viņai bija jauns, viss viņai bija nezināms, biedējošs. Viņa ir būtībā pati vēl tikai maza meitene, pavisam jauna sieviete. Bet šī jaunā meitene kļūst par māti, caur to par sievieti, caur to par pieaugušu cilvēku. Un Jāzepa pārbaudījums ir vēl pat lielāks. Viņam jāuzņemas rūpes par bērnu, kas nav viņa fizisks pēcnācējs. Viņam ir jāmācās tagad rūpēties, gādāt par bērnu, kas nemaz nav viņa. Tā ir mācīšanās mīlēt. Jo ko tad lai dara? Es esmu vienīgais, kas šajā brīdī var iestāties, pasargāt, palīdzēt. Tāpēc tieši Bētlemes bērns savādā kārtā ir tas, kas mūs mudina augt un nobriest. Kristietība māca, ka tā īstenojas kāda dieva ļoti neparasta gudrība. Viņš maina mūs nevis ar piespiešanu, nevis ar zibeņiem un pērkoniem, jo tas rada tikai viltus paklausību. Bet viņš vienkārši ieliek mūsu rokās milzīgu dārgumu, kas ar savām atvērtajām bērnu acīm skatās uz mums. Un tas ir tas brīdis, kad man nav variantu. Vai nu man ir jāpagriežas un jāatzīst savu sakāvi, vai arī man ir jākļūst par cilvēku šī vārda īstajā nozīmē.
Un tas ir, ko Ziemassvētku stāsts saka. Dievs mūs pārvērš patiesi neticamā veidā. Viņš maina mūsu izjūtas. Viņš padara mūs par cilvēkiem, nākdams mūsu starpā. Šis ceļš ir pārsteigums un gaišs prieka pilns, bet tas ir prieks, kas nerodas tāpēc, ka es esmu pāri citiem, vai man ir tas, kas citiem nav. Bet vai jūs zinat to prieku, kad ir kāds cilvēks, kas jums ir ļoti svarīgs, un viņam kaut kas nesanāk? Nu, kā bērns, kas vēl nemāk staigāt, viņš mēģina, viņš krīt, viņš cenšas, jūs mēģinat palīdzēt, un tad vienā brīdī viņam tas izdod. Tas bērns pieceļas. Viņš pasaka savu pirmo teikumu, pirmo vārdu. Un tā ir tā sajūta, ko tev neviens nevar atņemt. Tu esi laimīgs nevis tāpēc, ka tev ir fiziski labi, vai tu esi prom no visām bēdām, vai tu esi stiprāks par visiem. Tu esi laimīgs, jo kāds cits ir laimīgs. Tas ir mīlestības noslēpums. Un tomēr, pašā noslēgumā vēl viena lieta. Tas otrs veids, kā saprast vārdu pestītājs. Šovakar nav stāsts par mūsu pienākumiem vai mūsu uzdevumiem. Ne to es gribēju akcentēt. Es zinu, ka nastu jums katram, mums katram pilnīgi pietiek. Pat pašiem bagātākajiem, pašiem apgaismotākajiem, pašiem varenākajiem cilvēkiem dzīve nav viegla. Un vislielākā no nastām ir beigu beigās panest pašam sevi, būt sev pašam par attaisnojumu un pamatojumu, kāpēc es esmu. Vai es esmu pietiekam labs, vai es drīkstu būt, tas ir ļoti nogurdinošs darbs. Un tāpēc Ziemassvētki aicina mūs mazliet norimt un ieraudzīt, ko Dievs mums pasaka caur to, ka viņš nāk mūsu vidū. Mums šovakar nav nekur jāskrien, mums nav nekas nevienam jāpierāda, ne sev, ne citiem, mums nav jābūt labākiem cilvēkiem nekā mēs esam, mums nav jābūt tikušiem galā ar savām ēnām un saviem grēkiem un savām vainām, lai mēs dzirdētu to, ko Dievs mums saka. Un viņš saka vienu lietu. Es tevi mīlu. Tu vēl nemāki staigāt, bet tu esi mans bērns. Un es darīšu visu, lai tu iemācītos, lai tev izdotos. Jo mans prieks ir tavs prieks. Es gribu jums sacīt visiem. Mēs drīkstam šovakar uz brīdi mierīgi apstāties. Mums ir ļoti daudz sakrāmēts uz muguras. Kas tik fiziski mums nav jādara? Visādi garīgie skolotāji mums stāsta, kas mums garīgi ir jādara. Daudz ir nastu. Bet šis vakars ir, lai mēs tās nastas noliktu mazliet malā. Lai mēs neaizmirstu galveno. Visu augstākais, kas ir radījis šo pasauli, tas domā par mums. Tas priecājas par mums. Tas skumst, ja mums neizdodas. Un ir priecīgs, ja mums izdodas. Mums ir vērtība, kas nav atņemama. Tas ir šīs dienas vēstījums. Ja tu gribi būt laimīgs, ļauj Dievam sevi mīlēt. Un mācies mīlēt kādu citu. Neuztver to kā pienākumu, bet mēģini saskatīt to, kas sasilda tavu sirdi. Jau šovakar, jau tur, kur tu esi, tu vari piederēt tai valstībai. Kuru Kristus ir atnesis, patiesai, īstai dzīvei, kura vienlaikus ir pilna ar iekšējo mīlestības gaismu. Āmen.